Gulbenes novada Daugstes pamatskolā, ko nepietiekamā skolēnu skaita dēļ pērnvasarā slēdza, izveidota sociālā aprūpes centra Siltē struktūrvienība Dzērves, kas savu darbību uzsāka janvāra vidū. Aprūpes centri ir mums divi pašvaldībai, un diemžēl vietu skaits tik, cik ir, tik ir, un cilvēki ar šīm vajadzībām rodas arvien vairāk un vairāk, un bija nepieciešama veidot šādu centru, lai atkal mēs varētu paplašināt pakalpojumu, lai mūsu novada cilvēkiem nevajadzētu braukt uz blakus novadiem. No diviem ēkas stāviem šobrīd tiek izmantots tikai viens, jo lifta izbūvei patreiz nav pieejams nepieciešamais finansējums. Pirmajā stāvā iekārtotas 8 dzīvojamās istabiņas, tā rodot vietu 32 gultas vietām, no kurām nepilnu 3 mēnešu laikā 22 jau ir aizņemtas. Piedzīvoju vasaru, ziemā, kad bija pašam sevi jāapgādā ar pārtiku un visas dzīves pašam par sevi jāatbildi. Nevarēja tikt galā nekādi. Uz veikalu nevarēja tikt un darīt, ko gribi. Nācās nākt uz šajā. Cilvēki ir dažādi, ar dažādiem funkcionāliem traucējumiem, gan garīgiem, gan fiziskiem traucējumiem, gan arī vecuma. Vecuma radītām slimībām un dažādām pārmaiņām. Jaunāki cilvēki ir ar garīgi raksturu traucējumiem. Plašās un gaišās telpas pielāgotas dzīvošanai katrā pa 4 klientiem. Pārbūvēt arī sanitārie mezgli, iekārtot ēdamzāli, māsu istaba un pēc pārtikas un veterinārā dienas ieteikuma pilnībā nomainīts virtuves aprīkojums, kur gatavoto ēdienu sirmgalvi nebeidz vien slavēt. Es pateikšu atklāti, paši ķeizeri un bonipati nē, tik labi, kā mēs šeit ēdam. Tas ir viena pasaka, bez maksas. Tīri bez maksas jau nav, tie ir 90% no pensijas, bet patiešām meitenes, kas gatavo ēst, ir nu, ļoti garšīgi gatavo ēst, arī mēs paši baudam. Meitenes visas ir brīnišķīgas, jaukas, smaidošas, izplīdzīgas. Ako apēc? Labie vārdi tiek veltīti gan personālam, gan pansionātā valdošai atmosfērai kopumā. Lai arī daļai iedzīvotāji ik pa laikam ciemos atbrauc kāds tuvinieks, lielākoties šeit mīt vientuļie ļaudis, kas priecājas gan par iespēju palasīt bibliotekāras sarūpētās grāmatas, gan par reizi mēnesī notiekošo kopīgo svētbrīdi. Mums ir gan brauc luterāņu mācītājs, katoļu mācītājs, nav neviens izteicis vēlēšanos, tā kā, lai mēs varētu runāt ar katoļu mācītāju, bet dievkalpojumi notiek. Notiek mums atpūtas telpā, kur mums ir dievgaldiņš, un tā kā es visi 100%, protams, neiet, bet ir lielākā daļa iet uz dievkalpojumiem. Lielāki kultūras pasākumi vai plašākas aktivitātes šobrīd vēl netiek organizētas. Tam par iemeslu neilgais centra darbības laiks un arī pašu iemītnieku vēlmju respektēšana. Šīs te viņu slimības, tās viņu kaites, droši vien arī viņus tā noliek vairāk pie vietas, pie gultas, un ka viņi jau kļūst tādi apātiski pret sevi, viņi varbūt nesadzīvo arī ar to savu slimību, viņiem jau tas ir diskomforts ļoti liels, un viņi labprātā grib, lai viņus liek mierā. Taču ikdiena, kā stāsta paši Dzērvi iedzīvotāji, paiet nemanot, gan kopā uzdziedot, gan rodot pa kādai nodarbei laika īsināšanai. Es paklausos i radiju savu, i palasu, i paguļu, sakot visu, ko. Nu tā paiet tā dīna. Pusdienas, pulaunaks, vakariņas. Nu, brokas rītā, kad ceļamies vaidīni. Mums ir labi, ļoti labi, ļoti labi. Arī Annas kundze, kas savos 93 gados joprojām lasa bez brillēm, ir pateicīga Gulbenes novada pašvaldībai un uz jautājumu, kā tad klājas Dzērvēs, atbild visnotaļ pozitīvi. Ļoti labi klājas, man mājas tagad ir pašlaik. Dzīvoju līdz šim kaut kur Jaungulbenē, pazudušajā skolā, tā bija Arots skola. Kur nostrādāju 46 gadus. Nu, 55 gadus aizgāju pelnīt atpūtā, un šodien es sēžu Dzērvēs. Kā tā diena Dzērvēs paiet? Nu, man paiet labi lasot, jo es ļoti, ļoti mīlu lasīt. Tā ir viena tāda slimība, kur neviens pasaules daktars neizārstēs. Cik Annas kundzei tuva lasīšana, tik atāla kungam sports. Pērn gūta trešā vieta startautiskās sacensībās Novusā, darbojoties invalīdbiedrībā gūti panākumi makšķerēšanas sacensībās un alaža aizrāvusi arī zolīte, taču pansionātā šīs iespējas daļai ir liektas. Vienkārši, ka nav kur trenēties nekaut kā. Tur jau, ka pilsētā bija, tad sporta halles bija, tad inventārs bija, tad jau tā, nu,
Tas nozīmē, ka jāmeklē mums atbalstītā, lai jums būtu inventāri šeit. Derēt. Dzīve ir interesantāka būtu. Ēkas pielāgošanā un iekārtošanā sociālā aprūpas centra vajadzībām ieguldīti pašvaldības budžeta līdzekļi aptuveni 50 000 eiro apmērā. Jāpiebilst, ka uzturēšanās maksa aprūpas centrā Siltais un tā filiālē Dzērvis pat laban ir viena no zemākajām valstī, taču ar aprīli šīs izmaksas mainīsies.